Uldis Pūpols bioloģiskos griķus priekš bitēm, medus ražošanai un arī graudu nodošanai sācis audzēt pirms aptuveni 10 gadiem. Tagad viņš to turpina kopā ar dēlu, kuram saimniecību pārrakstīs. Es arī ir pieci pāri saimnes, ir pieci saimnes. Viņi uzsākuši tiesu strīdu ar lauku atbalsta dienestu. 2020. gada 26. oktobra pārbaudē dienests secinājis, ka nezāles griķu laukā pārsniedz togad pieļaujumos 40%, tāpēc atbalsta maksājumi gandrīz 7000 eiro jāatmaksā. Noteikumi gan paredz, ka nezāļu daudzums jāfiksē līdz 31. augustam. Un tas arī ir galvenais iemesls, kāpēc zemnieks dienesta secinājumiem nepiekrīt. Rudens otrajā pusē situācija objektīvi bijusi sliktāka. Mērījumā bija jāveic zemes kultivācija, un tātad bija, ja gribēja perfekti parādīt mērījums un procentuāli, tad tie griķi, kas bija nosaluši, viņi zemē bija. Viņi veic mērījums uz aci. Tas man atgādina padomu laiks, ka milicija noteica ātrumu pārkāpēju pēc skaņas un krāsas. Apmēram tā, ja? Nu, kā tu pēc acis skoru pateikt? Nu, tad, ja veicam mērījumu, nākam kopā, mēram, runājam, kas ir pa problēmu. Viņš gan neslēpj, ka togad griķi dažādu apstākļu dēļ padavušies slikti, bet bitēm pieticis. Viena daļa bija, kas bija labs nokults. Neskatoties uz to, arī bija raža. Bet tā viena daļa, kas nu, bija nosalus tāda pamatīgāka, jau un rudenī tur vairāk nebija ko kult, es arī atstāju. Nu, lai nākamā gada ir mēslojumam. Ja. Pārbaudes laikā daļa no lauka bija nopļauta un arī prasības visu nokult nav, liecina arī lauku atbalsta dienestā teiktais. Taču tas, kas uz lauka bijis palicis, dienestā liekot domāt, ka saimniekošana tomēr nesot bijusi atbilstoša maksājuma saņemšanai. Jā, tātad ir runa par to, ka šim te kultūraugiem attiecīgā viezība jānodrošina līdz šim te 31. augustam. Taču šī konkrētā gadījumā tās liecības, kas ir redzamas oktobrī, tikai apliecina to, ka arī vasarā šie te kultūraugi nav bijuši vajadzīgajā biezībā. Lauku atbalsta dienestā arī salīdzina satelītu uzņēmumus divās vasarās. Pēc atšķirīgajām krāsām varot redzēt, kā situācija atšķīrusies no gada, kad viss bija kārtībā. Turklāt esot šaubas vai vispār laukas apsēts. Šādi attēli izskatīšana notiek arī tiesā. Precīzu mērījumu dabā, kas viennozīmīgi būtu atklājuši, kurai pusē ir taisnība, nav. Tomēr nepilnības pārbaužu metodi kā dienestā nesaskata. Ja ir situācija, kas ir uz robežas, tad inspektoram būtu jāuzmēra kvadrātmetrs, jāskaita augi, jāmēģina noteikt šī attiecība. Likmes šādos strīdos ir augstas, jo no vienas puses jāraugās, lai finansējumu neizmaksātu tiem, kurus interesē vien platību maksājumu nereāli ražošana. No otras – gaidīti, bet neseņemti maksājumi liedz ienākumus, ko plānots ieguldīt attīstībā. Tiesā nonākot 7% līdz 10% no visiem lauku atbalsta dienesta atteikumiem un šobrīd rit 19 tiesvedības. Bioloģiskās lauksaimniecības asociācija atzīst, ka, lai arī būtisku iebilžu par dienesta kontrolēm neesot, principi tiešām mēdz būt neskaidri. Droši vien, ka šeit vajadzētu lielāku skaidrību, lai lauksaimnieks nu, būtu skaidrs, kas viņam jādara, un lai nav tā, ka viņš rudenī pēkšņi atnāk kontroli un viņam pasaka, ne, tavs lauks nav derīgs, un tev atbalstu nedosim, un tev tiek konstatēts pārkāpums. Turklāt bioloģiskos lauksaimniekus vietīs stingri. To atzīst arī lauku atbalsta dienestā pamatojot ar Eiropas prasībām, jo summas, ko var saņemt, ir lielākas un pieļaujumo neatbilstību apjoms mazāks. Aizvadītajos gados platību maksājumos izmaksāti 160 līdz 170 miljoni gadā, lielākoties konvencionālajām saimniecībām, kā nepamatoti atzīti ap 800 tūkstošiem eiro, proporcionāli nedaudz vairāk maksājumu atsakot bioloģiskajām saimniecībām. Tikai bioloģiskajām saimniecībām paredzētais atbalsts bijis ap 30 miljoniem un atteikuma proporcija vēl mazliet lielāka. Diemžēl mēs to esam secinājuši, ka ja zeme netiek kopta un tiek un savairojas nezāles, tad nu, mēs neuzskatām, ka tā būtu labā lauksaimniecības stāvokli esoša zeme un pietiekami labi uzturēta, par kuru varētu piešķirt maksājumus. Pieaugušas gan arī Latvijas noteiktās prasības, piemēram, par to pašu nezāļu īpatsvaru kultūraugu laukā. Tas attiecas uz visiem, bet īpaši ietekmē bioloģiskos zemniekus. Ja konvencionāla lauksaimniecībā tu vari pielietot pesticīdu devu un ierobežot nezāles, tad bioloģiskā lauksaimniecībā
ir sevišķi rudenī, tad, kad ir veģetācija apstājusies, to jāsāk vākt rāžu, uznāk lietavas, nezāles sāk vairāk augt un pāraug tavu labību, un lauks izskatās varbūt briesmīgi, un tev var atņemt atbalstu, un īsti nav pareizi, un šos noteikumus vajadzētu pārskatīt. Tomēr Zemkopības ministrija, kad par to lēma, ieklausījusies konvencionālajos zemniekos, ne bioloģiskajos. Vairākums nevalstisko organizāciju atbalstīja un uzskatīja, ka šādai izmaiņai ir jābūt. Ministrijā gan apgalvo, ka procentiem praksē nav tik liela nozīme. Galvenais, lai kultūra aug ir dominējoša, ir pārliecība, par ko maksā atbalstu, un arī par lauku atbalsta dienesta metožu pilnību nešaubās.